Čau, fermeri! Nedaudz pastāstīšu par fermu. Es jau video taisīju, bet šobrīd ir nedaudz dziļāk paņemšu par to, kādās mājās ko var taisīt un kā pa līmeņiem tikt šobrīd līdz 7. Tātad sāksim ar pirmo. Pirmajam līmenim, lai tiktu pirmo līmeni, jums vajag 9 graudus un 1 ābolu. To visu var iegādāties zem šīs pogas, kur ir ēkas. Šeit rūk var nopirkt fermu un fermā izaudzēt graudus. Veikalā var nopirkt lūk ābeli, kur augs āboli. Lūk ir ferma, lūk ir ābeli. Ejam tālāk, otrais līmenis. Tātad graudi, āboli mēs jau zinām, un olas. Olas tātad atkal ejam mājās. Un lūk, šķiet, jā. Lūk ir olu ferma. Olā šī ēkā var taisīt tikai olas. Vislabāk ir viņas pirkt, lūk, var uzreiz taisīt 9. Varu 5, no 1 līdz 9. Iesaku taisīt po 9, jo viņām ir vajadzīgs tā kā fermeris, un viņam par katru gājienu, ja jūs taisīsiet 1 vistu, viņam noņemsies 1 gājiens nost. Ja jūs taisīsiet 9 vistas, jums noņemsies 1 gājiens nost. Viņš ir diezgan padārgs, tāpēc iesaku taisīt pa 9 vistām. Netērējiet viņa dzīvības dēļ 1 vistas. Un šeit var taisīt tikai olas. Palaižam. Ejam tālāk. 3. līmenis. Olas, sēklas, saules puķu, koki, dēļi. Tātad ābolu te, saules puķu, sēklas. Ir viena lieta arī, ko pie reizes parādīšu. Lūk, augšējās pogas. Pārvietot fermu. Šis ir sasēt graudus. Šis ir savā. Daudz to nezinu un mokās. Lūk, šādā veidā. Spiež. Bet, ja izmanto šo pogu, lūk, kā redzat, visu var savākt. Peles poga ir jātur. Tiklīdz peles pogu palaiž vaļā, tā viņš pazūd. Tāpatām arī var sasēt. Ja viņa melnbalta, uzspiežam, viņa paliek krāsaina un sasējam. Turam peles pogu un sasējam attiecīgos graudus. Tātad saulespuķu sēklas ir šeit. Saulespuķu sēklas var nopirkt turpat veikalā, kur mēs nopirkām ābeli. Lūk šeit. Tātad, kur ir sēklas, graudi, saulespuķu sēklas, ķirbi. Nopērkam sēklas, uzspiežam uz tukru brīvo lauciņu, un viņš uzreiz mums atļauj viņas iesēt. Tā, kad mums tagad ir dēļi. Dēļus mēs taisam lūk šādā ēkā. Lūk, viņš mums uzspieda. Tātad, teiksim tā, gateris latviešu valodā. Lūk, lai mēs dabūtu koku, mums vajag cirvi. Lūk, šeit arī ir tātad labāk taisīt pa 10 kokiem, lai mazāk tērētu strādnieka gājienus, dzīvības, enerģiju. Kur mēs varam dabūt cirvi? Cirvi mēs varēsim uztaisīt tikai nākamajā līmenī. Tas ir, piemēram, ja mēs esam 3.,
tad mēs cirvi varēsim pagatavot tikai 4. līmenī. Jo mums atvērsies šāda ēka. Un lūk, mēs varēsim uztaisīt cirvi, kuram vajadzēs dzelzi un akmeni. Bet mēs esam tā kā 3. līmenī. Mēs cirvi varēsim iegūt 2 veidos. Vai nu veikalā, ne šeit, tātad veikals, instrumenti un 3 zelti. 3 zelti, tas ir 3 rubļi, 1 pret 1 apmēram. Tāpatām arī ar dēļiem. Lai izkāstu dēļus, mums vajadzēs ēveli. Viens variants ir pirkt. Otrs variants ir jaunajiem, teiksim tā, projekta dalībniekiem dodās egle, kuru palaižot, lai viņi palaist, vajag 1000 enerģiju. Enerģiju mēs varam dabūt, ēdot ābolus, sieru, bulciņas, visu, ko var apēst. Tātad ēdot ābolus un avenes un tos pašus ķirbis var sakrāt enerģiju. 1000 palaist egli, un egle jums pēc 12 stundām šķiet, vai 24, neatceros 100%, jums iedos dāvanu. Dāvanu var apmainīt pret 2000 enerģijas, vai pret 2 cirviem. To varēs izdarīt visu šī ēkā, kas šobrīd man ir aizņemta 5 stundas, vēl tur taisīsies zobrati. Par zobratiem izstāstīšu vēlāk. Tātad šī ēkā var apmainīt dāvanu pret cirviem, pret ēvelēm, vai tas arī viss. Tātad dāvanu var apmainīt vai nu pret cirviem, vai pret ēvelēm, vai pret 2000 enerģijas. Izdevīgāk ir apmainīt pret cirviem un ēvelēm, jo viens cirvs maksā 3 zeltus, bet 1000 enerģijas maksā 1000 sudraba. 1000 sudrabs, tas ir 1 zelts. Tātad attiecīgi, ja mums dod 2000 enerģijas, bet cirvs ir 3. Principā, teiksim, ja sudrabos 2000 sudraba enerģijā mums dodās, bet cirvjos tas ir 3000. Tātad mēs viņiem 1000 sudrabu. Bet es pats esmu izmantojis arī enerģijā, un arī mainījis pret cirviem. Tas ir atkarībā, kas man šodien brīdī svarīgāk. Tātad mēs esam dabūjuši kokus, esam uztaisījuši egli, vai nopirkuši par 3 zeltiem cirvi, esam dabūjuši koku. Pēc tam mums ir jādabūn dēļi. Dēļus var uztaisīt tikai 2. līmeņa gateri. Lai iegūtu 2. līmeņa gateri, mums vajag, es jums parādīšu, kur šeit jāspiež uz 2, ja šeit spiež nekas nenotiks. Jāspiež uz 2, viņš atverās vaļā. Tātad 2. līmenī mums vajag 15 kokus un 5 koka šitās. Es tagad nepateikšu latviski, kā tas ir. Šistirjonkas, var sakot. Varbūt komentāros uzrakstīt, kā ir latviski tas. Ne seškantas, var sakot, zobrati. Zobrati, tieši tā. Tātad 5 zobratus. Zobratus arī mēs varam nopirkt vai nu veikalā, teiksim tā, tirgu. Bet jums patiks cena. Tātad mums vajag dēļus. Mēs varam nopirkt dēļus. Lūk, viens dēļs maksā 600 sudrabi. Vai zobrats maksā 6 zelti. Un mums vajadzēja šķiet 5, ja? Otrajam līmenim, 5 zobratus. Tātad 5 zobratus, lai dabūtu 2. līmeņa gateri, kur mēs varēsim taisīt dēļus. 5 zobratus, lūk, var taisīt arī šeit. Es jums parādītu, bet vēl 5 stundas jāgaida. Tātad šeit